Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd par to, kas gan ar Ukrainas kara bēgļiem saistīts, gan arī ar citām saimnieciskām darbībām, tā skaitā arī ar ārkārtas sēdi, jādomā, šajā rītā gaidāmo. Madara Līcīte ir devusies, lai satiktu kādu opozīcijas deputātu. Labrīt, Madara. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jau pēc nepilnas stundiņas sāksies Rīgas domas ārkārtas sēde, kurā tiks lemts par vēršanos Satversmes tiesā saistībā ar varam neapstiprināto Rīgas attīstības plānu. Un ko tas nozīmē rīdziniekiem, mums sarunai pievienojas Juris Radzēvičs. Labrīt. Labrīt. Vai atbalstiet šādu vēršanos Satversmes tiesā, un ko tas nozīmē rīdziniekiem, ja nav apstiprināts plāns? No vienas puses, protams, mums jāatbalsta šāds vēršanās tiesā, jo mēs arī atbalstījām pašu attīstības plānu. Tanī pašā laikā es arī iesniedzu priekšlikums par alternatīvo ceļu meklēšanu, jo tiesvedība var aizņemt neprognozētu laiku un vēl mazāk ir skaidrības par tā iznākumu. Kā rezultātā vai ir jēga tērēt laiku, tiesājoties ar valsti un ar ministriju par šo plānu, iespējams, ka var atrast cits risinājums, kas būtu rīdzinieki, un investoriem daudz derīgāk. Nu, piemēram, varētu varbūt kaut kādā daļā arī skatīt šos jautājumus, varētu ar pašvaldības atbalstu izstrādāt lokālu plānojumus, kas arī gan ir saistošie noteikumi, un te ir arī liels risks, ka var ministrija neapstiprināt. Bet viennozīmīgi ir viens cits apstākļus, ka un šajā gadījumā kurioz ir tas, ka to, ko pirms vēlēšanām esošā koalīcija solīja sadarbību ar valsti, ir pilnīgs cietus fiasko, jo patiesībā šajā laikā bija labs laiks konsultēties un izrādīt iniciatīvu tieši no Rīgas puses, bet, kā mēs redzam, tas ir ar pilnīgi izgāšanos. Mēs esam izgāzušies kā Rīgas pilsēta. Tagad tiesvedība, tas ir vienkārši formāls notikums, un, kā jūs teicu, tā rezultāts īstenībā nav zināms. Tanī pašā laikā mēs redzam arī vien citu lietu. Staķkungs uzņēmies tā kā šo virsvadību, bet, ja mēs paskatāmies, kurš tad ir atbildīgs par attīstības departamentu un attīstības komiteju, tad tie ir jaunās vienotības pārstāvji, gan speciāli ir izveidots amats domas priekšsēdētāja vietnieka amats, gan komitejas vadība ir jaunā vienotība. Viņiem ir premjers, un kā mēs redzam, premjers neko nespēja panākt ar vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju, un tas parāda īstenībā, ka man šķiet, ka mums iepriekš tā sadarbība, pat lai gan bijām opozīcijā valdībai, nu šādi te, Nu, situācija praktiski nebija, jo mēs tomēr, izprotot situāciju, esot opozīcija, ka ir jārunā ar ministriju un ar ministrijām, nu, šādu rezultātu nebijām nu, nekad sasnieguši ar izgāšanos. No opozīcijas deputātu pozīcijām vērtējot, kā jūs vērtējat, kāda ir bijusi Rīgas vadības darbība? Es nevaru būt tas objektīvais spriedējs par koalīcijas darbību, jo vienmēr mēs arī pagājušajā budžetā, es to arī teicu, apstiprinot šī gada budžetu, opozīcija vienmēr teiks un atradīs nebūšanas, un savukārt koalīcija vienmēr teiks, ka izcils un vēsturiski labākais budžets. Es domāju, lai vērtē rīdzinieku, un es domāju, ka šie padarītie vai nepadarītie darbi, lai ir tā mērauklu. Nu, mēs dzirdam cilvēku pārmetums gan par satiksmes jautājumiem, transporta. Mēs dzirdam arī par netīrību pilsētā. Nu, to cilvēks saka, un diez vai tas būtu man nu, jāmēģina kaut kā pasniegt. Jo arī mums bija savas kļūdas, un no tā jau arī neizvairīties. Rīgai pirmo reizi ir bezpartijas mērs, kā jūs prognozējat, vai viņš nosrādās visu pilnvaru termiņu? Nu, vai tad rīdziniekiem ir svarīgi, kurā partija ir mērs, ir padarītie darbi? Un tas jau, es teikšu tā, pie proporcionālās vēlēšanas sistēmas ir diezgan dīvaini, kad ir bezpartejisks mērs, tāpēc, ka mēs zinām, ka šī vēlēšana sistēma paredz partija esamību, un vēlēšana saraksts ir tā kā iztrīpot jau sen, un tos neizdevies iedzīvināt arī pēdējā laikā. Tāpēc, nu, jāsaka tās par padarīt darbiem. Un man šeit tas ir drusku tāds tā vietā, lai varbūt savas partijiskās iekšienas vai sarakst iekšiena cīnīties par Rīgu, apmierināt savu ego ar paziņot šo te bezpartijisku. A, ko tas dod rīdziniekiem? Patiesībā neko. Nu, tā nosaukuma maiņa. Tuvojas 9. maijs, ko daži dēvē par uzvaras dienu. Jūs prāt, vai šajā dienā Rīgā vajadzat kādus pastiprinātus policijas pasākumus un gal galā jūsu viedoklis, ko darīt ar pašu šo pieminekli? Nu, katru gadu, 9. maijā, šie pastiprinātie pasākumi ir bijuši.
Un to es varu apliecināt, ka arī pats biju 10 gadus izpildu direktors un vienmēr notika šīs apspriedzes par to, kādi pasākumi var notikt, kādi nevar notikt. Šobrīd, protams, ir radikāla situācija citādāk, tā iemesla dēļ, ka notiek karš Ukrainā, viens un otrs ir arī saimes lēmumi par aizliegumu rīkot pasākumus. Tas nozīmē, ka būs jāskatās drošības spēkiem par to, kādas provokācijas ir iespējams, un, protams, arī to, ka mēs vēl varam cīnīties ar vietām un pieminekļiem, bet mēs jau nevaram vienā dienā ar saimes lēmumu vai Rīgas domas lēmumu izmainīt cilvēku apziņu. Un tas man šķiet ir tas, kas ir ilgstošā periodā iesakņojies, un to izkaust, tas es baidos, ka nebūs vienas paudzes uz. Pieminekļa tālāk atrašanos? Man tur nav viedokļa. Es domāju, ka mums vairāk jādomā par cilvēkiem un par šīm darbībām. Un šobrīd Saima uzņēmusies šo iniciatīvu, un kā mēs redzam, ilgstoši tie paši koalīcijā gan nacionāli, gan ne tik nacionāli spēki nevar atrisināt šo jautājumu. Tāpēc mans viedoklis šeit nebūs izšķirošais. Tepat blakus ir arī bēgļu uzņemšanas centrs. Mēs redzam, stāv arī cilvēki rindā. Jūsuprāt, kāda ir bijusi? Vai ir bijusi pietiekama Rīgas iesaista bēgļu uzņemšanā Ukrainas? Es domāju, ka Rīga ir centusies darīt maksimāli daudz šajā lietā, un tas, kas man izbrīna un pārsteidz, un strādājot arī, es esmu piedalījies kā brīvprātīgais šajā centra darbībā, izbrīna informācijas, koordinētas informācijas trūkums. Piemēram, mēs pieņemam likumu par atbalstu Ukraiņu cilvēkiem, tādī pašā laikā tikai vēlāk saprotam, ka vajag viņu publicēt arī Ukraiņu valodā, bet pie tam šiem Ukraiņu cilvēkiem tas diez vai ir atrodams. Ir citi normatīvi akti, kas skar viņus, ir citi informācija, un ja jūs pajautāsiet, kur var šo koordinēto vienu veidu informāciju saņemt, pie tam šie cilvēki ierodās šeit, viņiem nav internetu pieslēguma. Tas nozīmē, ka jābūt izdals materiāliem, kur būtu visa pilnīga informācija izlaistīta. Mēs jau esam mēnesi šajā, vairāk kā mēnesi šajā situācijā, un šādu materiālu, un šāds darbs koordinēts ar vienotu informāciju nenotiek. Un man šķiet, ka tas ir milzīgs trūkums, un ne Rīga varētu šo caurumu aizlāpīt. Tā kā Rīga, es domāju, ka šajā gadījumā ir darījusi gana daudz un varbūt arī darīs vēl vairāk. Ja? Un tev es domāju, ka mēs esam ļoti vienoti. Tikšanas paldies par sarunu. Kolēģi, tagad vārds jums. Paldies. Tā bija Madara Līcīte, sarunājoties ar Juri.